pārsteigts, kas pa dzīvnieku. Bīstams dzīvnieks. Rap, tap, cūk, ģīmi! Rap, tap! Pujekā! Uzēdām brokstiņus, iznācām laukās, kādās lietas līdz. Kaut kāds pizdzietis vienkārši. Ir vai nav? Bļaģi, kā uz ielas nav. Nevar īsti saprast. Nē, bļaģi, ir trīs pilas, bļaģi. Tas ir pizdzietis, bļaģi. Šitādā karstumā lietas. Tas ir pizdzietis, bļaģi. Man ko darīt? Rekveči rukā jau. Saļa armatūra augšā. Ai, bļaģi, šis būs jautrs pasākums. Now we've come up the coast and it's too warm, so every 5 minutes waterproofs on, waterproofs off, it's difficult to get the right balance. So Agaro has got full Jack Wolfskin on, he's sweating like a Russian bear. The Englishman, used to the shitty weather, cool, calm and collected as usual. You are Mr. Russian Wikipedia. Wikipedia of Russia. Okay, let's crack on. Ir angli. Šis izīrēs tādu baigi. Īstenībā arī tie labais 250 KTM. Krasātā, jā. Already. Maybe we should change the outfit to this one. Yeah, that's cool. That's like gangsta. Nu ko, apstājamies. Dienišķā filmēšanās. Atrādīsim jums baikas Instagramā, kā mums te viss izskatās. Un tagad iesim palūrosim vietējo veikalu. Vietējā veikala kolorīts. Nākam iekšā veicī. O, veļas mīkstinātājs, šampūniņš, ja arī šampūni ir. Vēl uz spēju var nopirkt. Vēl. Aha, čipsi. Labs atribūts visur ir. Alu var dabūt, limpenis.
plāksteni. Vēl visādi nenosakām zvēri. Rekuģi tāds zvērs zemē. Nūdeles. Ūdentiņš. Un līdz papīrs. Protams, smēģi. Nu, tāds kā nu bez smēķi. Te ir tāda vietiņa. Chill, chillaks. Chillaks notiek. Es tikko Džekam saku, ka es gribu ūdeni nokrat. Angliski. Viņš nesaprot, un es jums saku vadā. Viņš, vadā, jā, vadā. Un viņš notiek momentāli. Tikai tā, lūk. Kas ir pēr? Saka, tas sūnīs no Bēļģijas. Čurājošais plisītis. Tik lūk, dienas šanko kafiņa. Nu, kā jums patīk tas? Tikko mēs apsēžamies? Lūdzu! Welcome to Vietnam. Nice and warm though. So, should be a nice day here, but... Burvīgi, ne? Labi, pasēdies, iedzēs kafeju, tad redzēs, ka salaikam. Stājāmies kaut kur pasaules vidu, malā, pasaules malā kaut kur. Un mēs domājam, ka kaut kas jāuzsēd arī bija šī kafija, kaut kāda čikena mums piedāvā. Vienam īsti nav skaidrs, kas te noteikās. Es tikko cūku redzēju. Tikko redzēju cūku, melnu cūku, iedomājies. Viņi te kaut kur re kur ir. Skaties. Pasies, kas pa dzīvnieku. Bīstams dzīvnieks. Ķēns tāds. Lauz jūtas. Motherfucker, gentlemen. Nu, nav skaisti? Cūka. Rap, stap, cūka ģīmis. Rap, stap. Bujakā. Nu, ko? Atkal viens 100 km nobraukt. Jāapstājās vienā kafijuškā. Jāiemoči viši kafiņš. Pusceļa iet ceļa remonti, vājaprāts kaut kāds. Brauc un uzreiz momentāli 15 centi dziļš caurums ceļā. Nu, viņus diezgan labi var pamanīt, ja uzmanīgi skatās ceļu, ja nebrīnās riņķī. Reku Džekiņu sēž, spēlē spēlītes, nekas nemainās, nav svarīgi, kurā pasaules galā tu esi. Visiem jauniešiem patīk iemačīt bišķi. Uzvēlta spēlītes. Tā, okei, okay. Pasimies, kas ir tālāk iztās. Rīsu lauki. Skaties. 13... 13 dolāri pa nakti. Lūdzu. Uz divām naktīm šis būs mūsu gulta, svieta. Uz logiem restes. Tā kā īstiem animāļiem. Kas tad vēl? Uz sienām flīzes, lai nenošpricē sienu. Tā. Un te ir divu vienā duša. Duša un pots divu vienā. Tā kā tā. Pasties tikai, pasties. Balkonella. Reku viens jau mūtas tīri. Tas ir skats pa lūgogu. Jā. Nu ko? Jānoģem. Jāpaniem, viss liekas no moča. Un tad tūlīt būs apakaļ. Tas jau bujākā. Esmu bišķi apsēdējušies. Vajadzētu kaut ko iet pastaigāties. Uzņem jau kādas vitamīnas, priekš vakar labākam miegam un visādi tāda rakstura vitamīnas. Moči vēl nav iestumt iekšā, bet man liekas, ka kaut kam citam iedos vilka pasli. Izsvietīs laukā viņiem tos draņķis, un mēs savējos varam ielikt iekšā. Es nezinu, vai jūs dzirdat, bet kaut kas nenormāli auro.
Visticamāk, ka tas ir karaoke, bet, jo šitā pasaules daļā karaoke ir nenormāli populārs. Vajadzētu iet uzraukt man arī savas konja krāsas acis pareizi. Nu neko, vēl minūtes 5 pagaidīšu savu kolēgu lejā. Nu un tad skatīsimies. Jāiet kaut kur jāpēd. Uis, here is the boss, the top man. Ready for action, look at him, you know? Yeah, that's how you're supposed to look, you know, not like me, you know? I'm a poor foreigner, you know? That's a proper English gentleman, you know? Nu ko, mēs jau projām vietas meklējumus, meklējam, kur lai iet. Vaiprāts, katrs trešais bārs ir karaoke bārs. Tas ir kaut kāds vaiprāts. Lūdzu, mēs tikko kādiem diviem jau garām esam pagājuši. Reka, tur viens bija. Vaiprāts kaut kāds. Jūs jāiet, šis jāiet jāuzrauj, zemenis, ne? Labi, ejam tālāk. Visi čuri. Nu ko, atnācām mēs līdz klubam. Dzīvais mūzons. Tikai cilvēki nīkērā nav, tā viss normāli. Alu pasūtījām, pasties tukšs bārs un skaidrās labākais pilsētā. Kā veči to maļāk? Viss notiek, ne?